Re, viss ēters ir te! Tātad valsts policija aizvien saņem signālus par fiktīvu vakcināciju pret COVID-19 un tiek ierosināti arvien jauni krimināli procesi un resoriskās pārbaudes. Ar izmeklēšanu gan veicas stipri lēnāk. Līdz tiesai nonācis pagaidām tikai viens krimināls process un arī ar nelikumīgi iegūto COVID-certifikātu anulēšanu iet samērā gausi. Stāsta Vitāna Strate. Tas bija augusts, kad valsts policija aizturēja pirmās personas aizdomās par organizētu fiktīvu vakcināciju pret COVID-19 un izplatīja pirmos aicinājumus ziņot par viltus certifikātu iegūšanu. Toreiz izskanēja, ka vismaz 200 cilvēku varētu būt ieguvuši certifikātus nelikumīgā ceļā. Nacionālais veselības dienests skaidro, ka anulēti 137 dokumenti. Sadarbība ar valsts policiju turpinās un tiklīdz tiek saņemta jauna informācija par nepieciešamību anulēt kādu šo te viltus vakcinācijas faktu, tad tas arī tiek operatīvi darīts. Gluži vienkārši par vairāk cilvēkiem ziņas no likumsargiem dienas tā arī nesot saņēmis. Pagaidām izmeklēšanu uz priekšu virzās lēni. Līdz šim viens krimināla process nonācis tiesā Rīgā un sēde, kurā tiesās vīrieti par pretiesiska labuma piedāvāšanu Covid certifikāta nelikumīgai saņemšanai, notiks nākamā gada. Sākumā. Tikmēr vēl vairāk nekā 30 kriminālu procesus izmeklē, notiek arī 40 resoriskās pārbaudes. Ir vairāk simti arī pārbaudāmo personu, par kurām tiek skaidroti apstākļi, ja viņas nav kaut kādā veidā iegūšas certifikātu vai piedalījušās. Nu, motīvi un motivācija, kādēļ personas joprojām to dara, nu, katrā procesā atšķiras, bet nu, es nevarēšu komentēt par to, kādēļ viņi izvēlas šādu ceļu, nevis vakcināciju. Visvairāk aizdomīgo gadījumu, kas jāpārbauda esot Rīgā un tās reģionā. Par tiem mēdz uzzināt arī no līdz cilvēkiem, kas iesaistījušies nelikumīgajās darbībās un sadarbība ar policiju var atbrīvot no iespējamās krimināla atbildības. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.